Augsti godātās dāmas un kungi, esiet sveicināti veselīga un zaļa dzīvesveida, kā arī atbildīgas uzņēmējdarbības konferencē IELPA 2010. Patiesas prieks mūsu vidū redzēt nevien Latvijas, bet arī Ķīnas, Lielbritānijas un Polijas pārstāvjus. Šā gada maijā ar mērķi radīt izpratni par nozīmīgākajiem ekoloģiskajiem jautājumiem, veicināt zaļo uzņēmējdarbību, uzsvērt apkārtējās vides tīrību un arī sniegt impulsu ikvienam indivīdam radīt pozitīvas pārmaiņas vidē, kurā mēs dzīvojam, Džezie Latvija uzsāka projektu IELPA 2010. Tā ietveros tika apskatīta efektivitāte, energoefektivitāte, ūdens un gaisa kvalitāte, vidē draudzīgs transports, otrreizēja atkritumu pārstrāde un zaļš un veselīgas dzīvesveids. Bet šodien ar prieku varu paziņot, ka šodien ir šī projekta kulminācijas brīdis, konference IELPA 2010. Un šodien mēs vienkopus pulcējam ekspertus gan no valsts, gan nevalstiskajām institūcijām, gan arī no privātā sektora, kas jūs iepazīstinās ar jaunākajām aktualitātēm projekta apskatītajās tēmās. Es patiesi ticu, ka mēs visi esam atbildīgi par to, lai dziļu un tīru ielpu varētu ielpot nevien šeit Latvijā, bet visā pasaulē, katrā pasaules valstī, pilsētā un ciemā. Lai jaunām atklāsmēm pilna jums šī diena un lai konferencē gūtās zināšanas tik tiešām sniedz impulsu ieviest apkārtējā vidē pozitīvas pārmaiņas. Labrīt! Man ir liels prieks jūs redzēt šeit šajā konferencē. Un tas, protams, nav bez iemesla, jo jūs klātbūt šeit liecina par to, ka jums rūp ne tikai sava nākotne, bet ka jums rūp arī savas valsts, savas vides un apkārtējās sabiedrības nākotne. Mani sauc, kā jau Vansis teica, mani sauc Lieka Burčevska. Esmu šī gada Džezie Latvija nacionālā prezidenta. Un es gribētu pateikt paldies konferences organizatoriem par to, ka ideja rīkot sociālo kampaņu un šo konferenci nepalika tikai viņu prātos un kā sapnis, bet ka tā ir realizējusies. Paldies Anitei un viņas komandai. Sociālā kampaņa un šī konference ir pirmais šāda veida projekts Džezie Latvija dzīvē. Un mēs droši varam apgalvot arī, ka konference, kas tiek translēta internetā, ir pirmā šāda veida zaļā un ekoloģiskā dzīvesveida un atbildīgas uzņēmējdarbības konferences Latvijā. Kāds Džezie Latvija ar to sakars? Džezie misija ir veidot un palīdzēt veidoties globālai sabiedrībai, piedāvājot jauniem cilvēkiem iespējas attīstīt sevi, pilnveidot savas līderspējas, savu sociālo ieinteresētību un atbildību, tādā veidā radot pozitīvas pārmaiņas sabiedrībā. Un es esmu pārliecināta, ka šī konference būs vērtīga jums, tiem, kas ir klātesoši, un tiem, kas ir klātesoši internetā. Un es gribētu novēlēt, lai jums šī konference ir pilna ar jaunām zināšanām, jaunām atklāsmēm, un lai jums iegūtās zināšanas palīdz tālāk dzīvē realizēt tās lietas, kas palīdzēs mūsu sabiedrībai un videi kļūt tīrākai, labākai un nodrošinās skaistāku nākotni arī mūsu pēcnācējiem. Paldies un lai jums izdevusies konferenci!
visiem par uzmanību. Tad ar prieku varu paziņot, ka zaļa un ekoloģiska dzīvesveida, kā arī atbildīgas uzņēmējdarbības konference IELPA 2010 šogad ir noslēgusies. Un lielu, lielu paldies, jāsaka, ne tikai patrūdējumu Gunāram, bet arī visai mūsu komandai. Tāpēc lūdzu, visi šobrīd nākam priekšā. Un visi paldies, komandai, paldies!